Labdien, visiem klātesošajiem. Sākuma kārtējo darba sanāks saistībā ar koronavīrusa izplatību Latvijā un arī Madonas novadā. Dzīve ir apstājusies, taču ir ieviesu zināmas korekcijas un strādājam savādāk, domājam savādāk un rīkojamies savādāk. Attiecībā uz pašvaldības darbu, tad pamatu uzstādījumus un doma un aksioma, ko mēs mēģinam piemērot, ir darbs attālināti. Visu dienas strādā, veic savas funkcijas, taču strādājam attālināti, cik tas ir iespējams. Elektroniski uz telefonu zvaniem maksimāli maz klātienes, maksimāli maz komunikācijas, jo tas ir galvenais, lai šī vīrusa izplatība būtu pēc iespējas mazāk. To aicinu visus novada iedzīvotājus tiešām stingri ievērot, mazāk tikties, mazāk būt kopā, mazāk būt veikalos, sargāt sevi. Tas ir pamats, un ja visi kopā tā rīkosimies, tad mūs kopā arī izdosies. Tātad par vispārējiem dienestiem pašvaldības strādā, atbildes telefoniem, uz e-pastiem, izskata iesniegumus, procesi notiek, taču principā iestādes ir slēgtas, pasākumi visi ir atcelti, sporta, kultūras, izklēdes, visi pasākumi šobrīd nenotiek, mēģinājumi nenotiek, tiešām ir ļoti maz sastarpējās komunikācijas, un katru dienu šī situācija paliek arvien nopietnāka, un mēs arvien vairāk šo principu mēģinām piemērot. Attiecībā uz pārējiem dienestiem izglītība, sociālais darbs, veselība, man kolēģi papildinās, tas, kas varbūt iedzīvotājiem būtu svarīgi, komunālie pakalpojumi, visi tiks un tiek nodrošināti, komunālo maksājumu kārtība ir mazliet pamainīta, mēs esam pieņēmuši lēmumu, ka gadījumā, ja nevar samaksāt komunālo maksājumu, jo kases ir slēgtas, interbanka varbūt nav pieejama, tad par nokavētiem maksājumiem netiks veikti soda procenti un nebūs kavējuma naudas, tā kā par to varat būt mierīgi. Tādu sankciju nebūs, un ja maksājumi ir sveikti, nekas traks nenotiks. Attiecībā sabiedrisko kārtību un drošību, tad šobrīd darbojamies ierastā režīmā, bet iespējams, ka ar valdības lēmumiem būs arī zemesardzes un valsts policijas pastiprinātas patruļas pie noteikto valsts mēru ievērošanas par pulcēšanās aizliegumiem un atrašanos uz ielas brīžos, ka tas nav vajadzīgs, bet tie būs valsts un valdības lēmumi. Jā, noteikti ir svarīgi par izglītības lietām, un tas lūkšu Solvita Sežāni pakomentēt, kas notiek izglītības sistēmā šobrīd mūsu novadā. Jā, labdien visiem šajā nevienkāršajā laikā. Ņemot vērā valdības rīkojumu, tāpat arī Madonas novada pašvaldības rīkojumu, tātad izglītības iestādēs darbs tiek organizēts, kā šos normatīvos ir noteikts. Un dotajā brīdī tātad skolās ir pavasara brīvdienas, protams, brīvlaiks ir daudz citādāks kā iepriekš, tāpēc ar izmantojot situācijas gribu aicināt gan pašus izglītojumos, gan vecākus, lai ir rimtas un tādas apdomīgas brīvdienas. Lasam grāmatas, skatāmies filmu, klausāmies mūziku, tās patiešām nav pastaigas pa publiskām vietām bariņos, jo nekas nav svarīgāk šobrīd par drošību. Nākošais, pie kā šobrīd tiek strādāts un domāts, tas ir tiešām nodrošināt ar nākošo nedēļu izglītības iestādēs izteikti skolās šo attālinātu apmācību. Līdz šim, protams, IT tehnoloģijas ir bijušas skolā, platformas ir izmantotas, bet šobrīd tas darbs un tas fokus ir daudz mērtiecīgāks. Gribu teikt un cerēt, ka mums novadā tas izdosies. Protams, par ko varbūt ir tā būtiskākā lieta, par ko arī skolas runā un skolu vadība, kā nodrošināt un kā saprast, ka ne tikai mājas darbi tiks uzdot attālināti, bet arī tā tad gan konsultēšana, gan mācīšana, kā ievērtēt attālināt un nodrošināt arī šo procesu. Par izglītību iestādēm pirmskolām, tad šobrīd, kā tas ir visā valstī, lielāko daļu, tad ir šis darbs tiek organizēts dežūru grupās, bet, protams, mēs aicinām ģimenes izsvērt un bērnu vest uz bērnu dārzu tikai tajos gadījumos, ja pat tiešām ir jāstrādā un citu risinājumu šobrīd nav. Mēs esam arī apzinājuši šobrīd šo skaitu un tas kā kuru dienu, bet novadā tas svārstās līdz 10%. Un šobrīd pēdējās dienas rāda, ka ņemot vērā vecāku piesardzību un noteikti sameklētos risinājumus, šis skaits ir mazāks. Nedēļas beigās mēs varēsim zināt,
redzēsim visu pilnu šīs nedēļas sainu un tā to darīsim katru nedēļu līdz pat ārkārtas situācijas beigām. Tāpat bija arī jautājums, kādā režīmā strādās Celzavas speciālā pamatskola un šobrīd ir zināms, ka tātad netiks veidota dežūra klase, bet arī šeit skola nodrošinās šo attālināto mācīšanos. Un, protams, šis pats attiecās uz profesionālās ievirzes skolām mūziku, mākslu, sportu un interešu izglītību. Varbūt šeit ir jādomā, kā to darīt, bet ir risinājumi, lai arī šeit veidotu un nodrošinātu attālināto apmācību. Slimnīca strādā. Mēs esam tajā kategorijā, kur nevar strādāt attālināt, un tas nekur nav bijis iespējams, un arī varbūt kaut kad nākotnē, bet pašu reizi ne. Tā kā mūsu visi darbinieki ir darbā, un mēs skatāmies, kā mēs varam šajā te vīrusa laikā strādāt kvalitatīvi, sniegt pakalpojumu saprātīgās robežās, kaut ko ierobežojot, kaut kam varbūt kaut ko atsakot, ka runa ir par plānveida, noteiksim, pasākumiem. Un, ja mums ir jābūt gataviem uzņemt pacientus, kurus neuzņems Klīniskās universitātes slimnīcas Rīgā, jo viņas tiek gatavotas lielām pacientu pieplūdumam, tas ir infektoloģijas centrs, kur ir ieplānotas pamatā visas, noteiksim, visas infekcija gultas, kas tur ir, plus Stradiņu Klīniskā un Austrumu Klīniskā slimnīca. Līdz ar to ir rīkojums, ka mums ir jāņem, ja mums atved tie pacienti, kas citreiz varbūt brauktu, tiktu vesti uz Stradiņiem vai Austrumu slimnīcu, bet viņiem netiks pieņemti, līdz ar to tiks novirzīti uz reģionālajiem un lokālajiem. Un otra lieta, ko jau mēs arī saņēmām informāciju, ka mums būs jāpieņem arī visi tie, kas ir apārstēti, tā nosakot, to periodu, kas ir pārdzīvojuši un saņēmuši savu terapiju tajos pašos Stradiņos, un tad, kad viņiem ir jāatbrīvo šī gulta, tad viņi tiks pārvesti tuvāk dzīves vietai vai no arī tai vietai, kur viņiem var sniegt, ja ir specializēta palīdzība vajadzīga. Mēs esam ierobežojuši dienas stacionāru plāna palīdzību, plus, respektīvi, pilnīgi atceļam, un plus ierobežojam diennakts stacionāra lielās operācijas, lai tās būtu darba laikā līdz kaut kādiem pulkstens diviem. Tad ir neatliekamajam jāatstāja laiks, jo tas viss jādara, lai taupītu gan resursus, gan neaizpildītu slimnīcas gultas, jo gadījumā, ja vajag viņām jābūt brīvām, un arī resursus, jo kā mēs te visur dzirdam, un es domāju, ka visi ir dzirdējuši, medicīna ir tā vieta, kur ļoti trūkst darbinieku, un patreiz to izjūt ļoti, ļoti, jo, ja kāds saslimst, vai viņš ir kaut kur bijis, un viņam vajag pašizolēties, par ko mēs tagad runājam, un jādzīvo mājās tās 14 dienas, līdz ar to tajā struktūra vienībā tā cilvēka darbā vairs nav, un pārējiem jātiek galā ar šo te, nu, kolēģu darbu. Tā kā mēs esam optimisti, ka mēs, tā teikt, strādājam un varam izdarīt to, ko patreiz no mums prasa, bet piesardzīgi, tāpēc ka neviens nevar pateikt, kā situācija izveidosies. Jo ņemot vērā, ka šī ir infekcija gaisa pilienu, lielāko tiesu, un tā ir tā pati akūtā respiratorā, kas nozīmē akūta elpceļu slimība, kas, nu, ir caur elpceļiem, un cīnīties ar infekciju grūti tāpēc, ka cilvēkam ir jāelpo, viņš nevar pārtraukt elpot. Un elpojot, viņš runājot, nezinu, šķaudot, klapojot, šos te vīrusu izdala. Klīnika var būt visdažādākā. Ir cilvēki, kas saka, ne, man sāpēja tikai acis un bija augsta temperatūra. Viss. Kur ir klasiskais sausais klapas, kur ir elpas trūkums? Nav. Ja? Ir kāds, kam ir bijusi caurēja. Arī tas varētu būt, tas nenozīmē, ka viņi nebija tas vīrus. Tā ka tikai paļauties uz to, ka nu tikai tas ir tas vīrus un šitas ir šitas, tāda sadalījuma nav, jo vienkārši nav īpašu pazīmju. Nav. Visus gribu aicināt, jāievēro piesardzība, jābūt saprātīgiem, jāievēro likums, noteikums, ka pēc iespējas mazāk kontaktu, ja nav vajadzīgs, pēc iespējas īsāki kontakti, ārsti, infektologi iesaka, ka neilgāk vai 15 minūtēm, ja ir tas kontakts tiešām nepieciešams, nav teikts, ka jāsēž pilnīgā izolācijā. Kaut gan ir valstis, kur ir aizliegta absolūti jebkāda iziešana uz ielas, pagaidām Latvijā tas nav. Nomierināšanai varu pateikt, ja ir ļoti liela uztraukumi. Šis te vīrus nav tā, ka viņš sēdēs kaut kur malā paslēpies un ejot jums garām uz klubs virsū. Tas tā nav. Ir obligāts noteikums. Vīrus ir dzīva cilvēka indikators.
vīruss var dzīvot un attīstīties tikai dzīvā cilvēkā. Nekur citur uz virsmām viņš var kādu laiciņu saglabāties, bet nevairoties. Līdz ar to ir jābūt šim te, šai te saskarei, cilvēks nonāk dabū to vīrusu, un tālāk viņš sāk vairoties. Ja cilvēks ir ievērojis visus piesardzības pasākumus, tad šis risks ir ļoti, ļoti maz. Ja cilvēks sēž mājās, nekur neiet, neviens pie viņa nenāk, vīruss neielidos pa logu. Šobrīd lielākā panika par karantīnas neievērošanu. Mums ir jābūt gataviem, ka pat ņemot vērā visus tos, kas jau ir ieradušies Latvijā ar šiem reisiem, lidmašīnām un prāmjiem, vēl joprojām ir prāmji, kas nāks ar Latvijas iedzīvotājiem, plus vēl joprojām atskan internetā ziņas, ka kāds ir iestrēdis vēl kaut kur un vēl kaut kur un vēl kaut kur, tā, ka šī tā teikt, ķēdīte nebeigsies tik ātri. Mēs nevaram būt tik optimistiski un cerēt, ka nekas pie mums nenāks. Ja vēl es kaut kādu iepriekšējā reizē teicu, ka bērnus praktiski tas skar ļoti maz vai tikpat kā nemaz, tad pašu reizi arī Latvijā ir inficējušies divi bērni. Viens ir bērndārza, otrs ir skolas vecuma. Līdz ar to arī tas vairs, tā teikt, nav tas notiekums, ka tikai tā. Otra lieta, ja ir kādi cilvēki, kas uzskata, ka viņš ir pietiekoši vesels, viņam ir ļoti laba imunitāte, un ja jau slimos, un es atvainos, bet mirs arī tikai tie vecie cilvēki, bet mani tas neskar, tad tas tā nav. Es kā ārsts un infektologs, kas strādā ar infekcijām ilgus gadus, varu pateikt, ka ir tā saucamās zibensveida formas, kas ir tieši jauniem, spēcīgiem cilvēkiem. Viņi saslimst, un tā atbildes reakcija uz šo te vīrusu ir tik spēcīga, ka tas organisms, cilvēka organisms iznīcina pats sevi. Ja salīdzinām, tas būtu apmēram tā, kā ja es sēžu virtuvē un man nāk iebrucējs, tad es atrauju rokas granātu un tad, kas būs, tas būs. Būs tas iebrucējs pa galam un kas būs ar mani, tad es arī pie tā paša būšu pa galam. Ir arī šādas te formas, kur jauni cilvēki ne tikai slimo smagi, bet arī mirst, tā kā, un neviens nevar zināt. Pat ļoti bravūrīgi sakot, ka man nekas nenotiks. Neviens nevar zināt, notiks vai nenotiks. Jā, katrs rīkojas pēc saviem ieskatiem atbild par savu veselību, bet mēs dzīvojam kopīgā sabiedrībā un esam atbildīgi arī par līdzcilvēkiem. Un no šāda skatu punkta izejot, katram vēl vairāk ir jāpadomā, ka nevis tikai es un mana veselība, bet mana rīcība tiešā veidā ietekmē mūsu līdzcilvēku veselību un dzīvību. Un par to noteikti ir. Katru reizi jāizdomājas. Bet Madonā nav šobrīd apstiprināta gadījuma neviena? Nē, nav neviens. Tādu ziņu nav. Arī slimību profilaks kontrolas centrs ir informējis, ka tādu Madonā nav, un arī Vidzemes novadā pēc viņu ziņām arī nav. Sociālā nozare novadā turpina strādāt, un, protams, ņemot vērā tos ierobežojumus, ko šis laiks uzliek, un pirmkārt tas ir ilgstošās sociālās aprūpes iestādes, ja citiem vārdiem mūsu pansionātos ir visos četros noteikta karantīna un ir arī pārtraukta jaunu iemītnieku uzņemšana. Tāpatās arī ārpus ģimenes aprūpes centrā ir noteikta karantīna šobrīd. Tāpat darbu ir pārtraucis dienas centrs Parkielā 6 un vienīgais, kas tur notiek, ir dienā pusdienlaikā zupas virtuvē tiek izdalīts ēdiens, ievērojot stingri šīs prasības, kādas ir šajā laikā noteiktas, un viņš tiek izdalīts tikai līdziņemšanai, un pie tam viņš ir tiek izdalīts un arī piegādāts ir vienreiz lietojamos traukos. Ar mums var sazināties caur e-pastu, ar mums var sazināties caur lapu Latvija LV, bet cilvēks var vienkārši arī mums piezvanīt un savu vajadzību pateikt, nevienam nekur nav jāiet. Tieši pašu cilvēku labā, viņu interešu dēļ, lai nobremzētu viņu nevajadzīgo pārvietošanos un kontaktēšanos, tas ir nepieciešams. Diemžēl visi to nesaprot joprojām, cilvēkiem ir grūti to saprast, un mums ir bijuši gadījumi, tas gan bija zobārsta sakarā, kur kādā māmiņa pauž diezgan lielu izmisumu un ko lai tur dara, vai tiešām tā bija vajadzīgs, vai un tur tiek piesauktas tās cilvēku normas, un ka tur tagad nav to 50 cilvēku, un vai tas ir jādara, bet tāpat laikā cilvēki nesaprot, kas ir uz svaru kalsiem uzlikts. Jā. Es saprotu, ka slims zobs, tas ir briesmīgi, jā, bet saslimis bērns, un pēc tam varbūt
visa ģimene, tas ir, nu, kas ir uz svara kausiem. Ja? Un tas, kas vēl ir ļoti svarīgi, ko es gribētu pateikt, strādā māja aprūpes pakalpojumus, nemazinot ne jaudu, ne daudzumu. Ja? Tātad mūsu māja aprūpe mājās turpina strādāt. Kā varbūt daži to zina, varbūt visi nezina, pie mums to nodrošina Samariešu apvienības māja aprūpes dienests. Un visi, kas šo pakalpojumu līdz šim ir saņēmuši, viņi turpina saņemt. Ja arī radīsies jaunas nepieciešamības pēc šī pakalpojuma, mēs esam vienojušies ar Samariešu vadību, ka tas tiks nodrošināts. Viņi ir gatavi pat strādāt uz to, lai palielinātu savas jaudas, piesaistīt jaunus darbiniekus, tehnikas vienības, nu, lai to mēs varētu izdarīt. Tuvojās mēneša beigas un arī iekrīt, ka ceturkšņa beigas un mūsu palīdzība, tie, kas to saņem, zina, ir saistīta ar dažādiem statusiem, ar trūcīgo statusu un maznodrošinātā statusu, un jums šobrīd nekas nav jādara un nekur nav jādodās. Mēs šos statusus, no kura ir atkarīga palīdzība, šajā laikā pagarināsim automātiski. Mēs to darīsim uz visu pilnu jaunu ciklu, jā, tas ir darbaspējīgiem uz 3 mēnešiem un pensionāriem uz pusgadu. Kas šobrīd ieskicējas kā pats svarīgākais, aktuālākais un varbūt nesakārtotākais, kas rada tās bažas? Jūs kā pašvaldības vadītājs, kā jūs to jūtat? Es domāju, tā kopējā attieksme, kopējā domāšana, lai mēs strādājam kā vienots mehānismus, gan pašvaldības dienesti, valsts dienesti, gan sabiedrība, lai visi kopā reaģē uz situāciju atbilstoši un pēc tādiem mēriem, kādi ir pieņemti un ko situācija prasa, manuprāt, tā ir atslēga visam. Būsim elastīgi, skatīsimies, sekosim līdz arī pašvaldībā, mēs katru dienu organizējam sanāksmes, reaģējam uz situāciju, pieņemam lēmumus, skatāmies, kas notiek valstī. Manuprāt, tas ir svarīgākais, pareiza, racionāla apziņa un saprātīga pieeja, atbildīga pieeja šajā situācijā. Sociālie mediji, cilvēku komentāri liecina par pretējo. Nav sabiedrībā daļas sabiedrības, nav šīs apziņas. Kā rīkoties? Turpināt skaidrot, turpināt ieklausīties un turpināt runāt ar tiem, kam nav šīs apziņas un mēģināt pārliecināt, jo nu, tas ir tas, ko mēs varam darīt. Protams, ka vienmēr būs dažādas situācijas un dažādi viedokļi, bet jāskaidro, jārunā un jāmēģina pārliecināt. Skatīsimies, kā situācija veidosies, droši vien, ka grūtākie brīži ir tikai priekšā. Ceru, ka tas saliedēs un tās šaubīgos prātus pārliecinās par atbildīgu rīcību. Būšu optimisti un teikšu, ka būs vēl sliktāk. Noteikti būs. Tāpēc, ka tas nekur nevar palikt. Ja tas vīruss šeit cirkulē, tad viņš cirkulēs. Un viņam ir savs cikls jāizcirkulē. Par cik viņš ir pilnīgi jauns, tad imunitāte praktiski Latvijā nav. Varētu būt runa, ka tajās valstīs, kuras sen apakaļ, nu cik sen apakaļ, pāris mēnešus atpakaļ sāka slimot, ka tur jau ir, bet pie mums nav. Tā kā tas vēl viss mums priekšā. Mazāk ļauties baumām nevajadzīgām, jo es saprotu, ka ir viena lieta šīs te nevajadzīgās baumas, šīs te panikas uzturēšana, šīs te tāda baiļu radīšana, nu nav tas nekāds briesmīgs bubulis, kurš tagad mums te metās virsū un nu visi būsim beigti un pagalam. Tā nav, bet tas, kas ir tiešām jāizdara, ir atbildīgi, saprātīgi, atbildīgi jāpieiet situācijai un jādara tikai tas, kas jādara, pat nekas vairāk. Un ja katrs atbildīgs pret sevi un izdarīs to, ko viņam būtu jāizdara, ja nav jāiet no mājas, nav jāiet. Ja ir kaut kas jādara, tad ir jādara, ja rokas jāmazgā, tad jāmazgā, ja jāturās pa gabalu, tad jāturās, nu tad viss arī būs, pēc kāda laika būs kaut kā situācija normalizējusies, bet prognozēt, cik ilgi tas ies, to neņemās neviens. Ekonomiskā puse? Nu, noteikti tas uz ekonomiku atstās iespaidu, mēs pirms šobrīd nezinām kādu, to laiks rādīs. Šobrīd pašvaldība bremzē un aptur visus investīciju objektus, kas ir no pašvaldības budžeta finansēti, izņemot šobrīd Eiropas projektu vēl iet, skatīsimies, kā situācija veidosies, un kādi nu, līgumi, kur ir jāpabeidz pēdējie darbi, bet principā visi projekti, visi objekti tiek apturēti, strādājam ar dokumentiem, ar atskaitējumu, ar plānošanu, taupam finanses, taupam resursus, taupam visu, kas ir mūsu rīcībā, saprotot, ka budžets nepildīsies un mēs nezinām, kādos apmēros un ko tas mums prasīs. Pašvaldībai rezerves ir, zināmi uzkrājumi ir, tā kā par to zināms miers ir, taču mēs šobrīd nevaram pateikt,
kāds būs tas iespējas, ko tas viss atstās. Runājot ar uzņēmējiem, tas kritiskais, ko saka uzņēmēji, ir tas, lai neaptur tranzītu, preču kustību. Ja to neapturēs, tad varēs turpināties ražošana, būs darbs, būs darba vietas un tā ekonomiskā krīze nebūs tik liela. Ja kaut kādu apsērumu daļu apturēs tranzītu, tad tas būs jau pilnīgi citos apmēros. Taču indikācija šobrīd rāda, ka tas nenotiks, līdz ar to tik lielai ietekmei, tad droši vien pamata šobrīd nav. Tas mazliet mierina, bet pašvaldība strādā taupības režīmā. Ja kādam ir kāda problēma, jautājums, aicinu zvanīt uz pašvaldības oficiālo tālruni pie pagasta pārvaldnieku griezties lietvedībā. Ja iestāde ir slēgta, tad noteikti būs telefona numurs uzrakstīts, jūs sazvanīsiet, atbildēsiet, rakstīt ēpastus un komunicējiet noteikti, kad darbinieki būs atsaucīgi. No palīdzību tiks sniegt dažādos veidos. Izglītības jomā gribu teikt, ka arī bez ārkārtas situācijas izsludināšanas šajā, teiksim, katru pavasaru izglītības joma ir bijusi saspringts laiks, eksāmeni, mācību gada noslēgums. Šī situācija to visu dara komplicētāk un līdz ar to arī pie optimistiskā scenārija, ka mēs esam ārkārtas situācija līdz 14. aprīlim, mēs ļoti mērtiecīgi šobrīd plānojam un domājam, kāds varētu izskatīties mācību gada noslēgums, tā ka izaicinājumu izglītības jomai netrūks. Madonas poliklinika patreiz strādā, mēs esam izrunājuši arī ar darbiniekiem, un tas nolēmums, tā ideja ir tāda, ka mēs strādājam, sniedzam pakalpojumus novada iedzīvotājiem, cik vien ilgi ir iespējams. Ja būs valdības rīkojums, ka šos te pakalpojumus nav jāsniedz, tad būtu cita runa, bet pašreiz tas viss notiek. Ko es gribēju aicināt? Noteikti pierakstīties, nākt pēc pieraksta, nākt laicīgi, uz savu laiku, es domāju, tādā ziņā, nesēdēt poliklinikā stundām, nenākt ar visiem ģimenes locekļiem un vienkārši neradīt šo te burzmu un rindu. Ja? Tā kā ļoti lūgtu tikai pēc pieraksta, tikai izvērtējot, vai patiešām pats ir vesels, apzinoties, ka nekur ārzemēs vīrusa skartajās valstīs nav bijis un kontaktā ar slimnieku nav bijis, un ja var droši liekot roku sirds pateikt, es neesmu bīstams apkārtējiem, tad jā. Tad tiešām, ja nē, tad, protams, ir iespējas pārlikt savu pieņemšanu uz citu laiku. Tā ir plāna lieta, tā nav neatliekamā, runa nav par tū daļu un uzreiz palīdzība jāsņem. Par to runa nav, tā visa tiek sniegta un ar to slimnīca strādā un tur nekādu ierobežojumu nav. Situācija novadā ir izskaidrota, bet kāds būtu uzmundrinošais vārds novada iedzīvotājiem un tāds gala rezumējums? Noteikti mēs tiksim galā šo situāciju, gan novada līmeņi, gan valstiski, un es domāju, tas mums padarīs stiprākus, saliedētākus, gatavākus citām smagām situācijām, bet, kā jau daktere teica, tas nav ārkārtīgi smags vīrus, un tā ir lieta, kas ir kopā pārdzīvojama, mēs to noteikti paveiksim, izdarīsim, un viss būs kārtībā. Un es no savas puses varbūt varētu teikt tādu arī vispārēju novēlējumu, tomēr, atcerēties, ka mēs esam cilvēki, ja, un kad mums ir dots veselais saprāts un viņu ieslēgt un par šīm lietām domāt visām veselīgi un pareizi, un nepiespiest valdību tiešām kā dzīvniekiem likt laužņus mutē, lai mūsu pašu labā mums būtu jāsavalda. Nu, ka paliekam mēs prātīgi šajā brīdī, tas būtu ļoti svarīgi. Ja, protams, vienmēr ir cilvēki, kuri domā savādāk un kuri neievēro šos nosacījumus un to, kas ir pieņemts. Pašvaldība ir izmantojusi šobrīd savu resursu ar kārtībniekiem, kas dodas pilsētā, ciematos, skatās pulcēšanās vietas un arī aizrāda, un kur vajag iespējams pieņemt sodamērus, kas ir atļauti, un arī valsts policija, es zinu, ar katru dienu vairāk to darīs. Noteikti viņiem būs gan valstiski uzstādījumi, gan arī pašvaldība aicinās maksimāli izmantot šo resursu. Un tie, kas ir pelnījuši sodu par šo normatīvu neievērošanu, viņiem tas ir jāsaņem, un mēs nevaram iepārtīgi par to attiekties. Es paredzu vēl stingrākus mērus, kas tiks pieņemt, un pašvaldība nekavējoties to ieviesīs, tiks būs mūsu spēkos, un aicinās dienas attiecīgi rīkoties un ievērot, jo solidaritāte un atbildība ir svarīga, un katram ir jāpilda tas, kas ir jāpilda.